Re, viss ēters ir te! Rīta Daugavas koncertzālē izskanēs komponista un sitam instrumentālista Rihards Zaļups koncerts Vasaras atmosfēras. Un šorīt pie mums ir pats Rihards Zaļups un pianists Raimonds Petrauskis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka esat mūsu studijā. Un runājot par koncertu, mēs, starp citu, jau runājām pirms intervijas, ka tas ir savā ziņā, vismaz tādos mēdiju, portālos pārtaps par ciklu, vai ne? Jo jums bija arī ziemas cikls, un tagad ir arī albums saistībā ar šo ziemas ciklu, un tagad ir vasaras cikls, arī tāds atsevišķs koncerts. Vai bija doma, ka tas tā izaugs? Godīgi sakot, doma mazliet bija, bet es nezināju, ka tas tiešām tā realizēsies, un ja pirmais albums bija pilnīgi solo, tad šajā reizē man liels prieks, ka mēs esam Raimonda divatā, un ir mana mūzika, manas tēmas, bet manuprāt, ka Raimonds ir ļoti, ļoti daudz labu šim projektam arī devis, un daudz idejas man vienkārši sniedzis, un mēs esam daudz kopā improvizējuši, un, man liekas, radījuši tādu foršu koncertu programmu. Nu, tad Raimondam arī par skanējumu. Kas tad būs vasaras atmosfērās, dzirdams? Nu, katrā gadījumā tā ir ļoti īpaša satikšanās muzikālā ziņā, jo elektroniskie instrumenti un elektronika, kā mēs sakām, satiks akustiskos instrumentus, marimbu, dažās dzīvos sitam instrumentus, un arī klavieri šoreiz tiks ievietotas sintezatorā, bet nu, tas samplīts ir pilnīgi dzīves, no kā tas ir ņemts, un tā muzicēšana notiks šiem abiem instrumentu milzīgiem blokiem, savienojoties kopā tādā kopējā, atmosfēriskā, ļoti dažādā, ļoti eksotiskā, ļoti vasarīgā skanējumā. Un daudzi cilvēki arī šodien no rīta noteikti pamanīja šo brīnišķo lietu. Mēs sakam brīnišķo, jo arī mūsu mūzikai tas lietas piestāv. Un atmosfēra no tā absolūti nezaudēs, bet tikai iegūst. To es varu pateikt pilnīgi visiem, kas rīt atnāks uz koncertu. Un mēs vienmēr priecājamies par to, ka Latvijā ir kontrasta gadalaiki. Tā nav Teksas, kur visu laiku ir tikai saule, tā kā tas ir jānovērtē arī. Kādas sajūtas cerat raisīt ar savu mūziku? Man liekas, ka es ļoti negribu kaut ko cilvēkiem teikt priekšā, bet manuprāt, ka ir baigi forši, ja izdodas cilvēkiem vienkārši apsēsties un ieklausīties un mēģināt sabilt kaut kādas savas glezniņas kopā, ko arī daudz cilvēki saka, kad viņi klausoties manu mūziku, viņi jau redz bildes priekšā. Ja? Tā kā, un tās bildes par to, par mūziku tieši runāt, ko Raimonds jau ieskicēja, tur ir jāpasaka arī, vai ne, Richard, ka tā ir akadēmiskā un filmu mūzika, kas arī saplūdīs, jā? Nu, mums kaut kā, jā, tā, mēs Latvijā kaut kā esam pieraduši teikt to filmu mūziku, tāpēc tas uzreiz kaut kas asociējās ar vienu, kaut gan filmu mūzika ļoti, ļoti plaša. Varbūt tās tādā ziņā filmu mūzika, kad tiešām cilvēkiem tas rais uzreiz automātiski kaut kādu bildi priekšā, tādā ziņā varbūt, jā. Bet es domāju, tur ir ļoti tiešām daudz dažādu žanru, ļoti daudz dažādu stilu, kas man pašam patīk. Gan mongoļu kaut kādi akcenti, gan tuksnes, gan latviešu tēmas, gan nu, tāds vispār... Tas nebūtu nenozīmē, ka kaut kur kopā ar perkusijām skanēs tas, nē, tā skaņa, kas ir universal, kad grīzās, vai ne? Nē, tas noteikti. Un arī nebūs noteikti aizēja lietiņi visu laiku latviešu motīvus un tā. Un plus vēl, ko es gribēju pateikt, ka šis koncerts arī ir nu, manas vasaras, es nezinu, kā Raimondam, bet manas vasaras sezonas praktiski tā kā noslēguma koncerts. Tā kā, nu, jā, nu, ko daudz teikt. Nu, un katrā ziņā noteikti arī Raimondam jājautā, vai tam ir turpinājums visam jūsu abu sadarbībai? Nu, godīgi sakot, es domāju, ka noteikti, ka jā, jo ar muzikālajām idejām, ar Richardu mēs atmaināmies jau tiešām, man šķiet, ka nu, tas ir vairāk kā 10 gadi, kur mums noteikti tāda apzināta radoša sadarbība, un viens otru mēs pazinām vēl agrāk par šo laiku, bet esmu pārliecināts, ka nu, centīsimies cik vien daudz radošu auglīgu programmu radīt un uzdāvināt tos cilvēkiem. Rudens cikls varbūt būs? Nu, noteikti ne šogad. Bet jauns ziemas cikls varbūt. Kas zina? Jā, Karību salās. Karību ziemas svētki. Un, starp citu, ja ziemas atmosfēras rezultēja arī albumā, tad iespējams varbūt varēs arī vasaras atmosfēras dzirdēt pēc tam. Pilnīgi iespējams, jā.